Šīs mājas saimniekam pieder ļoti nozīmīga loma Baltijas ceļu organizēšanā. Praktiski viņam vienīgajam no Baltijas valstu, tā teikt, atmodas līderiem, līdz šim ir izdevies saglabāt savu vietu politiskajā VIP zonā. Mēs atrodamies Igaunijā pie Tallinas mērijas un tieši Edgaram Savisāram piederot ideju par Baltijas ceļu organizēšanu. Bijušais Igaunijas atmodas līderis Edgars Savisārs mūs laipni sagaida. Vietējiem žurnālistiem viņš nav tik pieejams. Igaunijas centra partijas vadītājam pārmet ciešu draudzību ar Maskavu un pat sadarbību ar VDK. Šos pārmetums viņš kategoriski noraida. Ideja par Baltijas ceļu patiešām piederot Igauņiem, taču bijušais Igaunijas atmodas līderis vairs neatceras, kurš tieši to ierosinājis. Viņš uzsver, ka situācija 1989. Gadā joprojām bija trauksmaina un Maskava varēja pielietot spēku. Да, видимо, это родилось действительно у нас. Jā, tā radās pie mums, bet es gribu precizēt, ka tie nebija domāti kā svētki. Igaunijas atmodas kustības muzejā no fotogrāfijām uz mums raugās jauns ideālists ar mazliet lokainiem matiem. Savisāram bija 39 gadi, kad notika Baltijas ceļš. Pirms tam Tallinā un citviet jau bija notikušas plašas demonstrācijas un pastāvēja risks, ka cilvēki nesapulcēsies. Tomēr viss izdevās. Es domāju, ka tā lielā mērā bija arī Gorbačova kļūda. Tā, ka viņš vēlāk paziņoja, ka Baltijas separātisti, redziet, arī mūsu savulaik sauc par separātistiem, ka Baltijas separātisti mēģina laust padomju savienību. Tas arī deva rezultātu. Varbūt, ja Gorbačovs rīkotos klusāk, neko nebūtu teicis, rezultāts būtu mazāks. Mums bija jābūt gataviem, ka no Maskavas var sekot kardināli soļi, taču paldies Dievam to nebija. Bija propagandas akcija, kurā mūs kritizēja. Pēc 25 gadiem saglabājušies maz dokumentāli pierādījumi par Baltijas ceļu organizēšanas sākumu. Bijušais Latvijas Tautas frontes vadītājs Dainis Īvāns atceras tikšanos Lietuvas pilsētā Paņevežā, kur šī ideja izskanējusi sākotnēji. Diemžēl rakstisku pierādījumu tam nav. Ir pārdevā kopīgi parakstīts memorands un protokols no Baltijas padomes tikšanās Cēsīs. Lūk, tieši šajā nelielajā sarkanajā ēkā kalna Dzirnavās Lenčos dažus kilometrus no Cēsija notika Baltijas padomes tikšanās, kurā citu starpā apspriest arī Baltijas ceļa organizēšana. Kāda sieviete, kas palīdzējas mātei tās organizēšanā, Latvijas televīzijai stāstīja, ka viņai piekodināts nevienam neko nestāstīt. Zināma slepenība tika saglabāta visas organizēšanas laikā. Lietuvas galvaspilsētā Viļņā par šo unikālo Baltijas ceļu atgādina šāda siena Lietuvas karoga krāsās. Un ja mēs paskatāmies tuvāk, tad ir redzams, ka katrā ķieģelītī ir ierakstīts cilvēka vārds, kas stāvēja šajā Baltijas ceļā, piemēram, Masiuliju šeima. Es pieļauju iespēju, ka šeit nav ierakstīti visu cilvēku vārdu, kas stāvēja ķēdē, bet tas nozīmē to, cik lietuviešiem ir bijis svarīgs šis notikums. Lietuvas atmodas kustības sajūdis birojas saglabāts gluži neskarts kā pirms 25 gadiem. Pretēji Latvijas Tautas frontei organizācija nav likvidēta un joprojām aktīvi darbojas. Landsbergis uzskata, ka Baltijas ceļam bija milzīga loma nāciju pašapziņas veidošanā. Я думаю, что еще важнее был сигнал для самих себя. Tas bija svarīgs signāls mums pašiem, ka mēs nebaidāmies, ka mēs esam patstāvīgi. Mēs risinām pašu svarīgāko jautājumu – brīvību, neatkarību no iekarotāja. Un ja miljons iziet ar šādu apziņu, tad tas ir spēks. Vispirms jau mums pašiem, ka esam un varam panākt šo mērķi. Mūsu intervija ar Landsbergi notiek kādā nelielā Viļņas kurorta pilsētā. Bijušais eiroparlamentārietis pat labam pagājis malā no lielās politikas. Tomēr viņš joprojām Lietuvā ir ļoti cienījama persona un žurnālisti stāv rindā pēc intervijām ar viņu. Vairāk atklātības nenozīmē pusi no atklātības. Piemēram, to var un to nevar. Nē, tā nav. To, ko mēs prasījām, valsts pārbūve. Viņi varēja domāt, ka tas grauj valsti, bet mūsu gadījumā tā bija valsts reforma. Reforma labākiem laikiem. Reforma demokrātijai. Reforma, iespējams, kaut kādai savienībai, kurā valstis pašas lēma, vai tās vēlas būt šajā savienībā, vai arī nē.
Nevis Kremlis un nevis vecā komunistiskā vara lēma, kas jūs tādi esat. Tauta lēma. Un viņi paši bija tādās kā lamatās. Kā tu iesi pretīm tautai? Lai gan Baltijas ceļš oficiāli bija protests pret noziedzīgo Staļina-Hitlera paktu, domās ik viens cerēja uz neatkarību. Jau pirms tam bija pieņemtas neatkarības deklarācijas, bet protesta akcijai bija jāiedrošina cilvēki. Abi atmodas laika līderi uzskata, ka Baltijas ceļu atkārtot nav iespējams, un tas arī nav vajadzīgs. Dats Tirāna Raibo Freimans, Latvijas televīzija.